Re, viss ēters ir te! Ar pārliecinošu balsu vairākumu šodien Latvijas Zaļā partija ārkārtas kongresā lēma par izstāšanos no Zaļo un Zemnieku savienības un jaunas apvienības veidošanu kopā ar Latvijas reģionu apvienību un Liepājas partiju. Jaunajai apvienībai dots pagaidu nosaukums – reģionu spēks. Plašāk par kongresā lemto Madara Līcīte. Latvijas Zaļā partija ir vecākā partija atjaunotajā Latvijā. 20 gadus tā veidoja kopīgu apvienību ar Latvijas Zemnieku savienību, ar kuru šodien pieņemts oficiāls lēmums – savienību šķirt. Pirms 20 gadiem tika iestādīta ābele, kuras augļus visus šos gadus mēs esam baudījuši. Bet nu tie augļi ir kļuvuši mazi un tārpaini. Un palīdzēt var tikai un vienīgi atjaunojošā griešana. Visam ir savas robežas. Ir viens brīdis, kad šī robeža ir sasniegta. Mums korekti jāpasaka, dargie, ilgadīgie sadarbības partneri, mēs nevaram izlikties neredzam par to, kas notiek ar kādu no mūsu apvienības partneriem. Mēs nevaram izlikties neredzam to, kad jūs pieņemiet šodien vienu lēmumu, bet pēc viena zvana jūs šo lēmumu mainiet. Zaļās partijas biedra balsu vairākumu nolēma veidot jaunu apvienību ar Liepājas partiju, uzņēmēju Ulda Pīlēna biedrību un Latvijas reģionu apvienību. Šodien, apvienojoties, mēs kļūstam par lielāko un ietekmīgāko reģionālo spēku Latvijā. Pēdējos 4 gadus Latviju pārvaldījusi koalīcija. Es nesaku, tur ir slikti cilvēki, pilnīgi droši nē. Bet mēs savu atpalicību no Baltijas valstu kaimiņiem esam palielinājuši. Mēs ejam uz priekšu nepietiekam ātri. No kongresa tribīnes kritika netika taupīt agrākajiem sabiedrotajiem zemniekiem, bet pret izstāšanos no ZZS iebilda vien daži. Nesaprotam vienu lietu, kad naivums nav muļķība un viltība nav gudrība. Es aicinu balsot pret izstāšanos. Ja tālāk nav kopā vai sējams ceļš, nu tad viņš nav. Izpratnē, ja viens grib iet uz priekšu, un otrs grib iet atpakaļ, tas manām nav pa ceļam. Sadarbība ar Zemnieku savienību jau pēdējā laikā jau diezgan ilgstoši bija diezgan stagnātiska un pelēcīga. Kongresā šodien arī izskanēja apņēmība strādāt tā, lai iedzīvotāji varētu to iepazīt kā vienotu politisku spēku ar skaidru vīziju par Latvijas attīstību vismaz tuvākajiem 10 gadiem. Jaunajai apvienībai vēl būs jānominē savus premjera amata kandidāts. Madara Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.